Re! Viss ēters ir te! Laikmatīgās dejas izrāde Atceries mani sāks ar jautru izlaidumu balli. Dejas apvienības Siks mākslinieki atgriežas pāris gadus senajā vēsturē, kad viss kopā beidza Latvijas kultūras akadēmija. Izrādes tērpi un mūzika tie paši, kas izlaidumā, bet vai dzīve arī ir tāda pati? Visa izrāde ir tieši par to, kas ar mums notiek, kad mēs esam lielajā dzīvē, kad mēs izgājām no tās skolas un kā mēs meklējam sevi, kā būt profesijā. Tev ir kaut kāda institūcija, kurā tu pavadi vairākus gadus un viņa saplāno dienas tavā vietā, var teikt, galvenokārt. Un tad tev ir pašam jāsāk plānot savus laiks. Atceries mani vēsti par ilūziju, kas sola, ka sasniedzot iztēlotos mērķus, beidzot izdosies dzīvot pilnvērtīgi un jēdzīgi. Tomēr izrādās, ka gaidītā sajūta krietni atšķiras no iedomātā. Veidojot izrādes struktūru, horeogrāfa Elīna Gediņdejotājiem piedāvā Josifa Brocka uzrunu Dārmutas absolventiem 1989. Gadā. Uzrunā tiek pieminēts arī tāds vācu dzejnieks, uz ko atsaucas Brockis, kas ir, kas atceries mani, tie ir vārdi no viņa. Un tas ir kontekstā, kur puteklis saka atceries mani. Un tas ir par to mērogu, savu mērogu apzināšanos. Par to, cik liels tu sev pats šķiet un ar ko tu sev salīdzini. Tas varbūt var arī atgādināt kaut kādā ziņā tādu ceļojumu uz ārzemēm, kur tu esi iesēdies vilcienā un tev ir versija par to, kur tas vilciens tevi novedīs. Bet nākamā pietura, kurā tu esi un tā arī ierodies, izrādās daudz citādāk nekā to vispār, ko varēja paredzēt un arī sagaidīt. Citāts radošums – tā ir vēl viena iespēja sev pārbaudīt jaunajā iestudējumā. Jo izrādes tapšanā mākslinieki paši pētīja un rakstīja saturu, atklājot savas izjūtas. Arī bailes par šodienas dzīvē nepieciešamo patstāvību. Šeit man gribējās vairāk uzsvaru likt uz viņu kaut kādiem eksistēšanas stāvokļiem un kaut kādu klātesamību un mēģināt viņiem piedāvāt drusiņu citu veidu, kā būt arī uz skatuves. Un izrādes turpinājumā ir tās šaubas ikdiena un tad it kā mēģinājums nonāk līdz tādai, jo arī Brockis savā uzrunā viņš aicina ļauties garlaicībai un atvērt logu uz laiku. Atceries mani ir laikmatīgās dejas apvienības Siks trešā izrāde. Pirmizrāde 3. Februārī DTD teātro. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.